Nu, lai kaut kas tautai uzlabotos dzīvi. Un vai tāds kandidāts ir? Jāpadomā, jo laiks ir patiešām. Tāpat reiz nav nekas izlemts. Daudzas partijas apvienojās tagad. Nu, kaut kāds būs rezultatējošais spēks viņiem arī taču. Vai tie tikai solījumi būs, kā saka, tauta ar tagad tādai, nu, ar tādu, ne, nu, neusticību nevar to saukt, bet tādu, nu, kā saka, ticības nav lielas arī, kā saka, tiem solījumiem. Lai rūpējas par savu tautu. Lai viņa nedomā, kā tauta izvirzē viņus. Viņa tikai zina tā. Tauta viņu vajag tikai tādu, kad vajag viņu virzīt tālāk uz labākam kreslu. A kad viņa tika, un tad pēc tam viņa aizvirs, ko viņa apsūlīja, ko viņam vajag darīt. Un priekš kā vispār tā tauta viņam ir vajadzīga. Man neinteresē politika. Kāpēc? Nezinu gan. Jūs domājat, ka tas iešana uz vēlēšanām neko nevar ietekmēt? Jā, man tā liekas. Tāpēc, ka viss apnieka, viss viens un tas pats. No dažiem cilvēkiem nekas nemainīsies. Fēberga? Apmēram tālāk kā Fēberga. Kaut kas līdzies. Tas atklāt cilvēks labas cilvēks. Pirmkārt, jābūt ļoti godīgam un cilvēkam, kas nedomā tikai par sevi, bet par tautu galvā, mūsu visiem. Jo pašlabumu meklētāju nav saimā nedēļa. Es, laikam, ne, es varu atklāt, jā, es par jaunu apvienību, nevis par vienotību, bet par LNNK un kas tur vēl bija. Visu Latvijā? Latvijā, laikam, jā. Un kas viņus padara par labiem jūs acīs? Nu, es gribu tā kā Latvijas Latviju. Man liekas, ka viņi tā kā arī cīnīsies par to, lai būtu Latvijas. Nu, joprojām es gribu to. Ņemot mēne rekord būs lielais mērķis. Tagad neesmu domājis, kādam jābūt. Es nekad jau nebalso par vienu no viņu. Nevar izvēlēties. Būtu jauki, ja varētu salikt tos kandidātus no vairākām partijām kopā. Parasti tur saraksts, par kuru var nobalsot. Un, nu, kādam vienam tur ieķeksēt, tas arī viss. Un kādai ir jābūt partijai, par kuru jūs balsotu? Tā, ka es apzināti cenšos nesegot politikai kaut kādu laiku līdzi. Tas paņem diezgan daudz laika. Un, ja godīgi, man tā sajūta ir, ka neko īpaši daudz tur nevar ietekmēt. No tā, vai es nobalšojos šā vai tā. Tas tā ļoti... Tikā cienas. Tas jau ir vienāks akmenis. Nu, kā es. Kā tu? Ну я. Я думаю, что человек должен быть честным, порядочным и должен как бы все делать для людей. Хотя навряд ли такой найдется. Честно говоря, веры уже никому нет. Поэтому прежде чем голосовать, надо будет очень хорошо взвесить все за и против. Я не знаю, за кого я буду голосовать, пока я так для себя не решила. Но думаю, что я как бы сделаю выбор свой. Те человек, кто кандидат, не знаю, может быть, какой-то парс, но они действительно годные, но не знаю. Tajā, ka cilvēki ietiekšā viņa godīgi mēs pārpārāk. Bet jūs jau esat izlēmusi, par ko balsot? Ir, vienkārši ir kā, no tiem sarakstiem ir kāda zināma cilvēka atsevišķi, par kuriem es būtu mieru, bet kad es redzu blakus vēl citus cilvēkus, tad... Nu, tiešām tādu, kad mēs ticēšu. Ticēšu par to, ka viņš tiešām izpildīja savus solījumus. Varbūt tiešām domāšu par tiem, kuri jau bija kaut ko solījuši, ja, un nebija izpildījuši. Un laikam paliks tikai tie, varbūt kaut kādi jaunāki kandidāti. Ja. Bet tie pārsvarā visi jau ir pieradījuši, ka viņam nevar ticēt. Ne jau visi, kā saka, brīvprātīgi ir. Daudzi bija laikam spiesti apstākļu pēc. Kā saka, dažādas situācijas bija radušās viņiem arī tur. Nu, vismaz tā, ja viņš ir mērķicīgs, ja viņš zina, ko viņam vajag, ja, nu, es nezinu, vismaz tā. Nu, visiem tiem kandidātiem, ja, it kā tās vesers, ja, it kā iet uz priekšu, ja. Viņš ļoti daudz sola, bet viņš daudz arī dara. Varbūt ne tik daudz, kā vajadzētu, ja, nu, bet vispār kaut kas iet uz priekšu. Ja tā domā.
Nu, piedot vienmēr var visu, bet, nu, laikam politikā es negribētu piedot. Nu, ja cilvēks sasmērējies, nu, tad acīm redzot, nu, tos tikumus nevar tik viegli mainīt. Nu, tad lai iet citi kandidāti, kas tīri un godīgi. Īsti nekad nav atbildīgs par kādiem lēmumiem viens no kandidātiem. Es Latvijā ir tā kolektīva atbildība, ka neviens konkrēti nekur ko neuzņems atbildību. Nē, es tomēr laikam pa viņiem nebalstos, ja viņi reiz nav noturējušies. Sorry. Nu, es domāju, ka tas amats nav tā kā vienkārši cilvēks ir atnācis kaut kur uz veikulu, tas pārdevējs kaut ko ir solījis. Šitie tomēr atbild par visiem cilvēkiem. Tas nav tā kā mazai dzimenotē, tas ir kaut kāds kopējs liels. Nu, tā ir atkarīgs mūsu pensionāru dzīve, mūsu bērnu dzīves. Nav tauta izglīto, tad daudz nav ko. Tā mēs tikai apkārtējos, tikai ko mēs pazīstam, kā saka, kā agrāk bija. Nu, tiem padomju vēl laikiem cilvēki daudz nav un pēc dabas ir mainījušies arī. Tā tik daudzi, ko, nu, skatās, bet cilvēks apsvērt sevi nemāk to visu un izprast. Grūti ļoti ir.